Boņuks tas nav tikai puika no pazīstamās latviešu filmas Cilvēka bērns. Boņuks ir arī latgaliešu kultūras gada balva, kura jau trešo gadu atrod savus īpašniekus. Tās mērķis apzinot kultūra procesus, kas ir norisinājušies Latgalē. Aizvadītajā gadā noteikti labāko devumu kultūrā 24 kategorijās. Latgalē notiek ļoti daudz skaistu, labu lietu. Un es domāju, kam gan citam, ja ne pašam latgaliešam, pateikt paldies par saviem labajiem darbiem, ko mēs darām, ko dara mūsu līdzcilvēki. Katru gadu var atrast kaut ko jaunu, kaut ko nebijušu, kaut ko svaigu. I kā īspējams, varbūt, Boņuks ir bijis kā bija vaiņinīgs natīši tom visam. Simboliski tomā statuēti ītvārtā latgaliešu kultūras, atsāsim. No vienas puses ar dziļām tradīcijām, ar dziļu tādu skatījumu pagotni. Šogad pirmo reizi tika pasniegtas balvas gada folkloras darbiniekam un gada amatniekam. Iepriekšējais gads iezīmēs arī ar vērienīgiem notikumiem teātra dzīvē. Balva par Latgales popularizēšanu tika pasniegta Nacionālā teātra režisoram Valdim Lūriņam par iestudējumu latgaliešu valodā latgala.lv. Daugavpils teātra uzvedums Klepenīku pogasta zvaigzne atzīts par labāko iepriekšējā gada projektu latgaliešu kultūrā. Bet par labāko kultūras pasākumu žūri atzina dzejnieka Antona Kūkoja jubilēja veltītu teatralizēto uzvedumu Latgaliešu kāzu ierežas, kas norisinājas Jasmuižā un Rogaukā. Man gribējos, lai jaunī cilvēki, daudzi, kas neizdzēvoja vienkoši kozu, dziļumu, lai īrauga, ka jūs varbūt pilnīgi savaižokas. Un man jau arī cīši gribētos, lai tos tautiskos tradīcijas atsagrīžās. Es domāju, ka šo balvu vispirmām kārtām ir nopelnījis Latgala, vēl konkrētāk Baltinava un Anita Lačmelda. Latgales kultūras gada balvas pasniegšana ir iegūsi paliekošu vietu un tiek atzinīgi vērtēta. Ļoti pozitīvi, jo šis pasākums notiek jau trešo gadu, un tas nozīmē, ja tā jau ir izveidojusies kā tradīcija, tas nozīmē arī to, ka tas pasākums ir nepieciešams. Ļoti nepieciešams, lai pirmkot Latgolā cilvēki apsazinotu, ka viss notiek gan kultūras namos, gan školos, gan runājot par sabiedriskām aktivitātēm, ka ļoti daudz aktīvu ir radījuši cilvēku Latgolā. Latvijas Reģionālo un retāk lietoto valodu savienības vadītājs Jānis Mednis uzskata, ka ir jāveicina latgaliešu valodas attīstība, jāpanāk, ka valoda ir reģiona status. Arī piedaloties šā gada tautas skaitīšanā Latvijas iedzīvotāji pirmoreiz varēs apliecināt, ka šo valodu prot un lieto ikdienā. Juridiski vai status ziņā tas skan latgaliešu reģionālā valoda. Praktiski tas ir tas, lai tiktu, lai valsts atbalstītu latgaliešu literatūras izdošanu, lai veicinātu skolās, kad pedagogi var mācīt latgaliski. Pirmu raizi Latvijas viesturī ir iespēja saskaitāt mūsim tūs cilvēkus, kas lītoja latgaliešu valodu. Lītoja tas nozīmē raksta, runai vai vienkoši varbūt arī klausās, ja saprūt. Balvas pasniegšanas norise apliecināja, ka Latgales cilvēkiem rūp sava novada liktenis un attīstība. Gada balvu visās 24 kategorijās, tāpat kā iepriekšējos gados, veidoja Latgales amatnieki Baisma un Aivars Ušpeļi. Saprotams, ka balvas izskats katru gadu nedaudz mainās tās niansēs. Tā simbolizē, ka viss attīstās.